Kas ir tie trumpi? Pieminēja tos parametrus, kas ir komandai vecums, pieredze, bet kas ir trumpi spēlē? Nu, pirmā kārtām jau jāsaka, kad ir sadilusi starpības starp VF Ventspili un pārējām komandām. Tā ir viena lieta. Es gribētu teikt, ka teiksim, tik uzvarams Vefs un tik uzvarams Ventspils kā šogad kādu laiku nav bijusi. Zini, kā es to varētu pat arī pārtraukt. Tu pateiks vēl vienu teikumu un nākamajā spēlē viņi pateiks, Nē, ko tu teici? Es joprojām, es to uzsvēris, ka Ventspils un Vefs joprojām ir nomināli spēcīgākās komandas Latvijā. Par to nav jautājumu, bet tā starpība starp viņiem, teiksim, mums un citām komandām ir palikusi nedaudz mazāka. Mm-hmm. Un arī iepriekšējos gados mēs bijām pierādījuši, ka mēs viņus varam uzvarēt, bet mēs viņus varējām uzvarēt vienā spēlē. Šogad ir tā iespēja mēģināt viņus uzvarēt arī sērijā. Nu, tabula gan rādīja, ka mēs tā kā Latvijas-Igaunijas līgā tos Igaunijas galīgi liekam pie vietas šobrīd. Ja pagājušajā gadā vēl tur tā regulārais čempionāts bija tā kā viņu čempionāts, tad, kad notika medaļu dalīšana, tad viņi arī apraudājās. Bet kas tur ir ar tiem Igauņiem? Kā tu vērtētu viņu spēli tur, un viņu klātbūtni šajā līgā kopumā? Man principā ļoti patīk, kad ir 15 komandas. Tas ir pirmais latviešu 7 komandas, 8 igauņu komandas. Ir savādāki pretinieki, savādāki gatavošanās, interesantākas spēles. Un tāds vidējais igauņu līmenis, kas ir teiksim, komandas no 2. Līdz 5. 6. Vietai, tās komandas pietiekami labas. Mm-hmm. Un ar tām vienmēr ir bijušas interesantas spēles. Un vienkārši varbūt ir kaut kādas bijušas spēles, kurās viņi galotnēs ir zaudējuši un nav tik labi nospēlējuši. Bet objektīvi ņemot, viņu tas viduslānis ir līdzīgs ar mūsu viduslāņu komandu. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.